Prokuratūra agrākajam Rīgas domniekam Jurim Žuravļovam cēlusi apsūdzību par publisku aicinājumu vērsties pret Latvijas valstisko neatkarību un valsts iekārtu. Saskaņā ar apsūdzību Žuravļovs radio raidījumos attīstīja diskusiju slavenot Putina īstenoto politiku. Es atbalstu šo okupācijas teoriju un saku jā, okupācija bija. Un uzstājīgi lūdzu Vladimiru Vladimiroviču Putinu okupēt vēlreiz. Un okupējiet mūs vēlreiz, jo mums jāglābi atlikušie Latvijas iedzīvotāji. Krievi izdzīvos. Tā bija tiešraide, un tas bija 2020. Gada 16. Marts. Un tiešajā ēterā radio arī tika šādi izteikumi, aicinājumi publiski izteikti. Šos izteikumus ir izteicis tieši un nepastarpināti pats apsūdzētais Žuravļovs. 2021. Gada 1. Jūlijā Nacionāla elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome nolēma par konstatētajiem pārkāpumiem anulēt SIA Pikalu un partneri izsniegto apraides atļauju programmai Radio Pik. Žuravļovs ir šī uzņēmuma lielākais īpašnieks. Sev celto apsūdzību viņš noraida. Viss, kas, ko teica nu pat tās prokurorkungs, tas ir pilnīgi meli. Nekas neskanēja, neviena intervija, neskanēja raidstācija. Tas bija vienkārši Covid laikā, bija ieraksts, melns ieraksts kompjūterā. Pilnīgi tas bija ieraksts uztaisīts prom studijā, ja? Un nekas negāja ēterā. Tas ir pilnīgi izslēgts. Un tas bija viss izdarīts, lai atņemtu licenzi. Žuravļovs tiesā šodien iebilda pret filmēšanu. Sēdes laikā viņš izteica vairākus lūgumus par liecinieku uzaicināšanu un iesniedz dokumentus par savu veselības stāvokli. Izskatot lietu, rodas papildus lūgumi, papildus aicināmās personas. Un tādā veidā, kā jau tiesa sēdē tiesa norādīja, savā ziņā tiek ilgs šis process. Manā skatījumā arī nedaudz vērtējums, kā apsūdzētais izmanto šādu iespēju un mēģina kaut kādā veidā pavilcināt procesu gaitu. Sankcija par minēto nodarījumu paredz brīvības atņemšanu līdz 5 gadiem, piespiedu darbu vai naudas sodu. Tieslietu turpinās skatīt nākamā mēnesi. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.